Uzmanību, iebrucējs! Aptur viņu, kamēr es slēpšos! Jā, ser! Oi! Būs labi! Jā, kū! Hihi! Jo iet laikam būs tālāk! Tos viņam nepieļaušu! Stāt! Tu man saki stāt? Jā! Atkāpies! Jo man ir bīstamākais ierodas pasaulē! Man ir vēl bīstamāk! Vien? Divi! Oh! Es aizstāvēšos pret tevi! Labi, kā vēl? Cim? Es māku šitā! Tas ir nekas salīdzinot ar mani! To ir tu redzēsi! Domā, ka es nespēšu atvairīt tādus sitienus? Domāju? Jā! Ah! Viss, viņš pievarēja mūsu sargu! Es bēgu! Puh, te viņš mani neatēvīs! Es kad nebūšu tāds zaķi pastāv, es cīnīšos! Man teica, šitas ot ļoti bīstami šķēršļi! Hā! Kas diez notika? Opa! Netiksim tālāk, bet es gan tik... Mēs kas tagad? Skatos, esi ticis līdz manī. Tagad. Mani tev tik viegli nepievērkt. Kā tad? Jo es esmu asasīns. Jā. Cim, es esmu veikls. Vai, knapi. Tu it redzēsi, kā es izsprukšu. Gribētu redzēt. Lūk, uz atpakaļu. Jā, kā. Ping. Hihi. Nokrita. Man bija nojāta, ka bija arī trešais. Ui. Jā, tev bija taisnība. Te es esmu. Jā, te tu esi. Hacing. Es uzvarēšu. Nē, es tik pārliecināts. Tu it vinēšu 3-0. Ne, bēdz, neesiet vecu vecīti. Kā tad? Tu neesi nemaz tik vecs. Tu esi tāds pats kā es, tikai tu ātāk esi nosirmojis. Kā tad? Nē, tu ir čūskas, tu var otru. Vēl vien cīņa uzvarēta. Kas bija? Vai? Brūk, tu cietīsi man uz galvu? Knapi izstruku. Tururururum tum tum tururum tum tum tururum.